Re, viss ēters ir te! Latvija slīcēja lielvalsts. Šādu par noslīkušo cilvēku statistiku valstī nebaidās teikt vairāk eksperti. Situācija jau gadiem neuzlabojas, un tādēļ arī šogad dienesti, mediķi un glābēji problēmai pievērš uzmanību. Un šodien, pasaules noslīkšanas novēršanas dienā, aicina apdomāt uzvedību pie un uz ūdens. Latvijā ir gadu vidēji noslīkst 136 cilvēki. Šis skaitlis starp Eiropas Savienības valstīm mūs ierindo pirmajās vietās, diemžēl negatīvā ziņā. Visbiežāk noslīkušie bijuši jauni, pārgalvīgi vīrieši. Arī atrašanās nezināmā ūdens tilpē, peldēšana naktī un pārgalvīga lekšana ūdenī daudzkārt ir beigusies ar nāvi. Baudām grādīgos dzērienus, dodamies peldēt. Pirmā kļūda. Un arī ļoti, ļoti nozīmīgi, jo tas, ko mēs arī redzam, ka ļoti bieži alkohols un ūdens prieki ir saistīti. Man pašai arī šajā nedēļas izskaņā sanāca laivot, un es skatos jaunieši atpūšās, laivo, bet drošības vestes, piemēram, ir paliktas dzimdibena. Nelaimes ūdens tilpēs bieži ir saistīts ar bezrūpīgu rīcību un visvienkāršāko drošības pasākumu neievērošanu. Organizācija Glābsim LV un Peldēšanas federācija uzskata, galvenais cēlonis tam, ka Latvijā slīkoņu ir daudz, ir arī zemā peldēt prasme. Ļoti daudziem bērniem vispār ir ierobežots iespējas mācīties peldēt, un ja vecāki finansiāli to nevar atļauties darīt, tad bērns faktiski nemācās peldēt, kas, manuprāt, nav nekādā veidā pieņemams. Gadiem ilgi ministrijās un atbildīgajās saimes komisijās esot bezatbildīga attieksme pret obligāto peldēt apmācību skolās. Peldēšanas eksperts un glābēju organizācijas pārstāvis norāda arī uz citiem ar likuma risināmiem jautājumiem. Ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas pašvaldības Latvijā, kuras izturās ar adekvātu attieksmi pret to, kādā veidā organizēt saviem iedzīvotājiem, pašvaldības iedzīvotājiem un arī viesiem drošu peldēšanos. Labiekārto peldvietas nodrošina tur esoši arī glābšanas dienests. Likums nosaka tikai līdz 12 gadu vecumam, laivojot tas kā piemērs, jābūt obligāti vestē, bet no 13 gadu vecuma tādā vestē nav jābūt. Mums likums vispār nereglamentē to, vai drīkst atrasties alkohola reibumā uz ūdens, laivojot piemēram. Ja. Nu, tādas it kā triviālas, liekas, absolūti muļķīgas lietas, bet nu, tādas viss kopsumā arī veido šo traģisko statistiku. Pasaules noslīkšanas novēršanas dienā uzmanību pievērš arī cietušo glābšanai. Lai arī varbūtība izglābt slīkstošu cilvēku ir maza, tomēr der zināt, glābjot nelaimē nonākušo jāizvērās no slīcēja tvēriena. Labāk jāpadot kāds peldošs priekšmets, kas palīdz noturēties virs ūdens. Taču vispirms jāzvana 112. Vēl ļoti nopietna lieta ir tāda, ka mēs, kad dodamies atpūsties, mēs, man liekas, izslēdzam kaut kādu. Nu, mums liekas, ka viss ir skaisti, un mēs aizmirstam, kur mēs pat atrodamies. Piemēram, ja mēs laivojam, tad vismaz zināt to posmu, kurā vietā es iekāpu gaujā laivā, un līdz kurienai man plānots ir, nu, piemēram, aizlaivot. Latvijā problēma ir ne tikai noslīkšana, bet arī dažādu traumu gūšana ūdenī. Pērn bijuši vairāk nekā 80 gadījumi, kad gūtas dažādas traumas, piemēram, lecot ūdenī uz galvas. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, Vidzemes televīzija.